Mēs atkal esam Stropa ezerā. Šoreiz centīšos viņu atkost labā. Noķert vismaz vienu līdeku, nevis viņu palaist kā iepriekšējo reizi. Tikai neforsē. Kāpēc viņai tā džūsta? Neforsē, neforsē. O, nāk, Mary. Pagaidi, pagaidi. Pagaidi, pagaidi. Pagaidi. Mairi! Tā pati situācija, kas pagājušas nedēļa. Pārgājuši citu caurumu. Šeit dzīves ir apakšā. Izskatās cerīgāk. Mējām matuļus. Nu, reku rezultāts. Tu izvarēši likt karogus. Lopēc esmu. Ieši likt karogus. Visi karogus salikuši ezerā kreisajā pusē. Es, kā gudrs cilvēks, tur nelikšu. Likšu tev vairāk pa labi. Šeit, kur neviens nav ķēris, te ir līde, kas es labi zinu. Labi, es nezinu, bet es vienkārši negribu sēdēt ar citiem čokiem. Bum! Šeit ir zivis, tātad šeit ir jāliek karoks. Manā klasiskajā stilā 13. Apmēram metru no grunts. Pirmais ielādēts. Es biju pārbaudīt, bet tiešām strāvu. Otrais ielādēts. Atzīmēts. Izskatās, ka nevienam vēl karogs nav nostrādājis. Visi ir kaut kur pazuduši tālienā. Tur zēš tie džeki, kas tur bija. To vairs nav kaut kā, paliek tikai tie. Es tēdu, un man ir nostādājis viens karoks. Stress. Es varētu būt no vēja, pagaidīšu. Nu ko? Kaut cik ir pagaidīts. Skatīsies, kas būs. Arī gadās. Mums ir atkal nostrādāja. Kas tas ir? Pilnīgi neticu. Jā, vējš. Ko man ar tevi darīt? Nē, ir! Ak, Dievs! Līdekai! O, kur kuņājies? Tikai nedarīt tā kā pagājušo reizi. Jā, es nemāku viņu stiest nekādī. Opa! Lūdzu! Pirmā šī gada līdaka. Atdod. Nu atdod. Tāpat esi bez mēra laikā. Mērs! 53. Nu labi, ar asti 56. Pirmā līde, ka šos ir pirmā. Kurš. Aiziet. Atā.
Es tā domāju, makšķinieki man tagad nosist grib, ka es atlaidu zivi. Savācu tikko karogas. Iešu nolikšu viņus tur. To krāstam varbūt nezinu. Tie, jo neviena cilvēka nav. Es grēju, kur viens šalies karogas maina. Un tur divi ir. Bet tā kopumā vairs neviena nav uzledus. Puši četri. Tad ir kā līdeku laiks. Opa, zivtiņā. Ļoti labi. Tipa taisno. Nekā smuki ležas lejā. Karogs nestrādāja. Ziet! Lēnām tin. Ko aizgāju? Vai! Ir. Maziņa, bet ir. Ļoti maziņa. O nē. Nu šī normāla. Iet prom. Nu ko šo? Šoks pirāties. Jā. Oj, knāpi 50. Ajajaj. Knāpi 50. Ar kāju uzspiežot būtu 50. Nu. Atā. Baldās jūs neķērās, asaris arī neķērās tikai pie pašu krēstu, kurus noķēru. Tikai uz motoru. Tās divas līdekas, nu, maziņas, abas atlaidu. Kopumā varēs atgriezties šeit vēl.